Intelektuālas spēles un matemātikas uzdevumi. Alūksnē aizvadīts pirmais pirmsskola bērnu erudīcijas konkurss. Tā mērķis veicināt bērnu interesi un izteikt par dažādām lietām, attīstīt viņu loģisko un radošo domāšanu, vienlaikus tad arī pārbaudot viņu zināšanas. Par konkursu ideju plašāks ieskats ziņu noslēgumā. Pirmais uzdevums uz darba lapas – pazudušie skaitļi. Vērojam uzmanīgi balonus. Tiešām ir skaitļi pazudušie? Jā! Pirmajā bērnu gudrības jeb erudīcijas konkursā, kas norisinājās Alūksnes novada vidusskolā, kopumā bērniem sarūpēti 6 uzdevumi. Un jau iepriekš, aprunājoties ar vecākiem mājās un bērndārzā ar audzinātājām, katram bija iespēja izvēlēties 2, kuros tad ar pārējiem savā atjautībā sacensties. Konkursā piedalījās Alūksnes un Apes novadu bērni, kuri tad arī apliecināja savas zināšanas, risinot dažādus matemātikas uzdevumus, bet citā klasē – krustvārdu mīklas un rebusus. Kas tu sanāca? Soma. Starp atjautības uzdevumiem arī dambrete un, kā varēja novērot, atbilstoši savam zināšanu līmenim, bērni viens otru apspēlē visai naski, pat pielietojot jau dažādas viltības. Piemēram, parādot priekšā pretiniekam viņam iespējamo nākamo gājienu, tā vietā pašam izdro tā, lai to nemaz nevarētu veikt. Tikmēr citās klasēs bērni sacentās puzles likšanā. Bija arī jādarbojas radoši, izveidojot interesantas lietas un demonstrējot savu vārdu krājumu un iztēli, sacensties arī spēlē alijas. Kas ir veikalos? Jā. Gaļa? Vēlas pasti? Gaļa? Lielas? Mazas? Griež čēlītēs, jā? Vesa? Jā, malas, kurš uzminējiet? Mērķis viennozīmīgi ir tas, ka ir šobrīd tik daudz interesantu spēļu pieejams, ar kuru palīdzību bērni var savu valodu attīstīt, bagātināt, var savu domāšanu, var savas radošās prasmes likt lietā. Un kas ir svarīgi, ka to var darīt arī savā brīvajā laikā, kad nenotiek nodarbības bērnudārzā skolā un galvenais es arī teiktu ģimenē. To var darīt kopā ar brāļiem, māsām, vecākiem un draugiem. Ņemot vērā, ka pat jau bērnu dārza vecuma bērniem ir interese par viedierīcēm, šī konkursa mērķis tad arī viņiem parādīt, ka galda spēles tām var būt lieliska alternatīva. Turklāt tās arī asina prātu. Bērni tam arī piekrita, un šeit savu lomu jau nospēlēja arī tas, ka bija iespēja darboties kopā ar citiem. Un nemazāk svarīgi, ka konkurss, lai arī neliela mēroga, viņu izpratnē tomēr nozīmīgs. Kā nekā, kā visās sacensībās, arī šajās uzvar labākais. Mēs spēlējām dambreti un mēs taisījām putnus un griezām un līmējām putnus. Kā tev gāja dambretē iznāk? Man labi gāja, es 3 reizes uzvarēju. Tev patīk dambrete? Jā, ļoti. Es pieteicu 6 dambreti un kaut tādu miklam. Un kur veicās labāk? Nu, kaut tāda mīklas. Krustvārdu mīklas, jā, patīk minēt. Tur arī vislabāk gāja. Jā. Dambertē netik labi. Nē, nu, dambertē 2-6 neikšķirts un nozvēja. Man vislabāk patika taisīt putniņus. Kāpēc tu tieši šis uzdevums patika? Vienkārši, mans lauciņš ir veidošana. Gatavojamies šai olimpiādiem. Man bija daudz tādu bērnu, kas vēl nezināja, kas tas ir. Un daudz gaidīja, lai tik kāds saslimtu, ka varētu aizņemt viņa vietu. Tā bērniem interesi arī ir? Jā, viņiem ir interesi arī zināt, kas tas ir. Jo es domāju, ka šī vecumā viņiem olimpiāde saistās tikai ar sportošanu. Ka tomēr ar prātu arī var sportot. Ideju par šādu bērnu erudīcijas konkursu, jeb kā paši to arī dēvē par intelektuālo spēļu olimpiādi, Alūksnes novada pašvaldības izglītības pārvalde aizguvusi no kaimiņiem balvu novada un prāto, ka varētu to attīstīt un pilnveidot arī turpmāk.